Juglas dzīvnieku patversmē labās mājas 3 gadu jubileja. Un kā jau īstās svinībās tika teikti pateicības vārdi, dāvinātas dāvanas, ēsta torte un baudīta laba mūzika. Bet pats galvenais – sumināti dzīvnieki un visi viņu labvēļi, sākot no palīgiem un brīvprātīgajiem līdz patversmes saimniecei Astrīdai Kārkliņai. Kā atklāja Astrīda, uzturēt patversmi nebūt nav tik viegli. Kā jau visiem, gadās brīži, kad visam gribas atmest ar roku, taču tad negaidīti notiek kas tāds, kas pilnībā atsver visas grūtības. Un tad ir kaut kāds viens gadījums un nedēļas laikā paņem trīs suņus, kas ir sēdējuši 3 gadus. Un zinzi fēni, un mēs visi smaidam un liekas, jā, ir vērts. Uz gādīgiem saimniekiem un jaunām mājām joprojām cer arī vecākā patvērsmes iemītniece Zita, kurai nu aprit 15. Gads. Zita ir ļoti labsirdīga un mierīga sunīte, kas būtu priecīgi savas vecumdienas vadīt, radot prieku citiem. Kopumā Juglas patvērsme labās mājas sniegusi patvērumu vairāk kā 1000 suņiem un tikpat daudz kaķiem. Tomēr tās no mājas tikai dzīvniekiem. Šeit gaidīti ir visi, kam pietiek sirds siltuma, lai dalītos tajā ar mazajiem draugiem. Mans labais draugs, mans piparmētru draugs, es arī esmu krāsts. Tomēr, kā jau kārtīgās svinībās, arī bez mūzikas neiztikt. Un par to šoreiz rūpējās dziesminieks Kārlis Kazāks, kuram pašam mājās ir no patvērsmes paņemts kaķēns. Kā saka pats Kārlis, tā bijusi nejaušība, ka kaķis izvēlējies saimniekus nevis otrādi. Mēs aizbraucām uz Cēsu patvērsmi. Un iegājām tajā kaķu mājā, un tur tie kaķēni pilns būtu nu, tā daudz tajā būrī. Un es jau bažām skatos, tur melns pūkainis tāds, un tur kaut kādi visi pūkaini, visi tādi. Un es domāju, nu, kā tagad tam spalvām būs mājā, bet nu, es neko apsolīju, esmu mēs tur izvēlēties. Un attaisīju to būri, un iznāca viens, nu, es viņu sāc par krūmu ātrajiem. Nu, tādi, kas ir nu, klasiskais strīpainais. Viņš iznāca paklanījās, mēs viņu paņēma. Jo, kā un teica, ejam, tā izvēle bija pilnīgi mirkli izvēle, bet drīzāk pat no kaķa puses nekā no mūsu. Nenoliedzami liels atbalsts patvērsmē ir bijuši tieši ziedotāji, atbalstītāji un sponsori, bez kuriem patvērsmes uzturēšanā klātos grūti. Lielu ārtavu sniedzis Borisa un Ināras Tetereva fonds, kas ar savu ziedojumu veterināru medicīnā ļaujas ārstēt, attārpot un glābt daudzu patvērsmes dzīvnieku dzīvības. Un šeit ir pieminēt Tetereva fondu, pateicoties, kuram ir varētas izdarīt tādas neordināras lietas, kuras mēs varbūt nevarētu izdarīt. Tās ir pēkšņās operācijas, tās ir akūtas injekcijas, tās ir nakts operācijas pat. Astrīda uzskata, cilvēks var paveikt visu, arī darīt labu, ja tikai vien to vēlas.